Re, viss ēters ir te! Pēdējo gadu laikā strauji aug pieprasījums pēc alternatīviem, bet maldīgi par veselīgākiem uzskatītiem nikotīnu saturošiem izstrādājumiem. Ierīce sevišķi populāras ir jauniešu vidū. Saimā sola pret smēķēšanas izplatību vērsties daudz bargāk. Turpina Madara Līcīte. Smēķēšana jauniešu vidū arvien ir aktuāla un Latvijā smēķētāju ir vairāk nekā vidēji Eiropā. Tradicionālo cigarešu lietošana jauniešu vidū kritusies uz pusi, bet pieaug jauno smēķēšanas līdzekļu, tādu kā elektroniskās cigaretes izmantošana. Saimas sabiedrības veselības apakškomisijas vadītājs nolēmis rosināt, lai Latvijā tiktu aizliegta visa veida cigarešu iegāde pēc 2008. Gada dzimušajiem. Neērtības nopirkt legālā veidā produktu varētu sekmēt nevēlēšanos arī uzsākt smēķēšanu. Cīnīties jauniešu veselību un cīnīties pēc smēķēšanu visas frontos. Smēķēšanas tendenču maiņa tiek saistīta ar pieprasījumu palielināšanos pēc alternatīviem it kā veselīgākiem smēķēšanas veidiem. Daudzās valstīs tiek pierādīts, ka alternatīvie tabaks izstrādājumi izraisa veselības problēmas īsā laikā. Nesošs produkts. Atkarības veidošanās it sevišķi jauniešu vidū veidojās arī tīri psiholoģiska atkarība, ne tikai fiziska atkarība, kas ir vēlākā momentā. Apakškomisijas deputāti šodien atbalstīja priekšlikumu aizliet ražot vai laist tirgu tabakas aizstājai produktus, kuri vizuāli atgādina saldumus, uzkodas vai rotaļlietas un citus par 18 gadiem jaunākām personām pievilcīgus priekšmetus. Madara Līcīte, Latvijas Televīzija.